Re, viss ēters ir te! Nereiķināmies ne ar ko citu kā uzvaru, jo no tā atkarīga Ukraiņu dzīvība un nākotne. Tā, tiekoties ar Latvijas televīziju, saka Ukrainas brīvprātīgo armijas bataljona komandieris ar segvārdu Čornīs, jeb Melnais, un Ukraiņu dziedātāja Kristīna Panasjuka, kas jau gadiem dodas uz fronta zonām, lai morāli atbalstītu karavīrus. Viņi bija ieradušies Latvijā, lai tiktos ar Ukrainas atbalstītājiem un uzsvēra, ka Ukrainas karavīriem fronta zonās palīdzība joprojām ļoti vajadzīga. Vairāk Ginca Moliņš. Protesta mītiņā pret karu pie Krievijas vēstniecības Rīgā sapulcējušos uzrunāja un muzicēja Ukraiņu dziedātāja Kristīna Panasjuka. Viņa jau gadiem Ukrainā braukusi uz fronti, lai atbalstītu karavīrus. Lai tiktos ar Ukraiņu atbalsta organizācijām, viņa Latvijā ieradās kopā ar Ukrainas brīvprātīgo armijas bataljona komandieri segvārds Čornīs. 8 gadus braucu uz frontes zonām, lai uzturētu mūsu karavīru kaujas sparu, spēlētu savu mūziku, dziedātu savas dziesmas un palīdzētu aizstāvēt mūsu robežas un brīvību. Atbraucām šeit, lai iepazīstinātu ar to, ko darām, lai pateiktos jums visiem par palīdzību Ukrainai. To sajūtam ar katru savu šūniņu, ar sirdi un dvēseli. Paldies visiem par to, ko darāt, par to, ka neesat vienaldzīgi. Tas ir ļoti svarīgi. Mēs zinām, ka izturēsim, jo kopā ar mums ir cilvēki un visa pasaule. Mana bataljona atbildības zona pat laban ir Harkiva. Karš, patstāvīgas cīņas. Mums tajā nav nekā jauna. Jau 8 gadus tas pats. Karš ir ļoti vienkārša lieta. Jāsit ierainieks un viņa nebūs. Tādēļ, ja viņi ko darīs, mēs cīnīsimies pretī. Neviens ne no kā nebaidās. Visi ir savās vietās. Frontē ir arī daudz meiteņu, tāpat kā drosmīgi puiši. Burtiski pirms mēneša biju Harkivā. Koncerts, it kā viss klusi un mierīgi, un tad pēkšņi gradu lādiņi sāk lidot. Krītam gar zemi, slēpjamies, apšaudes mēdz būt naktīs, mēdz būt agros rītos. Ienaidnieks nežēlo mūsu cilvēku, ne spēkus, ne emocijas. Jūsu palīdzība ir ļoti vajadzīga. Galvenais ir sapratne, ka mēs neesam vieni, ka Eiropa redz, palīdz un saprot mūsu problēmas, ka mēs neesam ar ienaidnieku palikuši viens pret vienu. Eiropiešu atbalsta plecu sajūtam katru dienu, arī caur palīdzības fondiem, humānā palīdzība, tas ir ļoti svarīgi. Tagad mūsu valstī ir liels problēmas ar humāno kravu piegādi. Vienkārši iemesla dēļ. Loģistika ir atkarīga no karadarbības. Ukrainā nav droša zona. Raķetes var lidot visur. Mums apšauda visu valsts teritoriju. Pat elementāras lietas kā noliktavu ir ļoti grūti izveidot drošā vietā. Automašīnas ir viena no lietām, kas frontē nepieciešamas un ikdienu daudzas Krievijas apšaudēs tiek iznīcinātas, bieži iet bojā cilvēki. Ukrainas karavīriem no ziedojumiem jau gadiem un īpaši pēdējos mēnešos palīdz arī Ukrainas atbalsta biedrība, kas sadarbojas ar Ukrainas brīvprātīgo armiju. Ziedojumi nepieciešami joprojām, un Ukrainas atbalsta biedrībā uzsver, arvien aktuāls ir tādas lietas kā transports, rezerves daļas, rācijas. Frontē ļoti vajadzīgas automašīnas, transports, bruņu vestes un ķiveres, medicīna, līdzekļi, asiņošanas apturēšanai, bet mašīnas diemžēl nedzīvo ilgi. Dažkārt tās iet bojā kopā ar karavīriem, dažkārt, kad paveicas, vienkārši trāpa mašīnā, bet mašīnas tur glābj mūsu puišu dzīvību. Tādēļ par mašīnām atsevišķi paldies. Tas ir svarīgi un ļoti vajadzīgs. Pabieda. Uzvar. Tur vairāk nav ko teikt. Mēs ne ar ko citu nerēķināmies, jo no tās atkarīga mūsu dzīvība, mūsu nākotne. Un ticam, ka tā būs, jo labais, patiesība, mīlestība vienmēr uzvar. Mēs cīnāmies un cīnīsimies. Tas ir galvenais vēstījums. Viņus ir jāuzvar, citu variantu nav.